Tātad šī zilā poga atbild par skaņas augstumu jeb par herciem. Tas nozīmē, ka mainot zilās pogas parametrus, tu izmainīsi skaņas augstumu. Pamēģini pagrozi zilo pogu. O. Mūziķi Agnes Rakauskas Iguldes pirmās pamatskolas skolēniem demonstrē digitālās tehnoloģijas, kas nākotnē tiks ieviestas daudzos mūzikas kabinetos Latvijas vispārējās izglītojošās skolās. Projekts Zvaigznāja klase ir jauna mācību metode Latvijā mūzikas nodarbībām, kas vērst uz praktisku darbību un uzdevumiem, kas veicina skolēnu radošumu un interesi par mūziku. Mēs vēlamies savilkt kopā tuvāk industriju ar izglītību, jo mēs ticam, ka industrija sākas skolā. Tie cilvēki, kas spēj tā kā adaptēt jaunas lietas un pārņemt labākās prakses, par ko bieži runā politiķi, ja, šis skandināvu virziens. Mūzikā mums, mūziķiem Zviedrija, ir īstenībā tāds labs paraugs, kur mūzika tiek eksportēta. Man liekas, ka tur ir 180 miljonu eiro, tā ir tāda summa, ko es atceros, ko var vienkārši eksportēt kā tīru gaisu, jo mūzika ir vienkārši skaņas frekvences vilnis. Un mēs varam adaptēt šīs vērtības un runāt īstenībā par biznesu, jo mūzika nav tikai tāds ezotērisks lauks, tā ir vesela industrija, kas spēj ražot naudu. Lai to paveiktu, mūzikas kabinetos tiek uzstādītas īpašas darba stacijas. Sigulda kļūs par pirmo pilsētu, kur jaunās tehnoloģijas jau darbojas. Nākamā gada laikā projekta iniciātora Agnes Rakauska cer ar šādām stacijām aprīkot 50 mūzikas kabinetus visā Latvijā. Paralēli tam notiek arī pedagoga apmācības. Gandarīt par jaunajām iespējām ir gan bērnu vecāki, gan skolotāji. Tas dos iespēju mūziku iemīlēt arī tiem, kas varbūt visu laiku uz mūziku ir bijis uz jūs, jo zināms, ka mūsdienu jaunieši ir aktīvi tehnoloģija lietotāji rīkdienā. Mūsu skolēniem būs iespēja ieskatīties mūzikas industrijas pasaulē, pašiem radīt savu mūziku, savas kompozīcijas, taisīt remiksus, dziedāt, repot un uzstāties, un varbūt mēs atklāsim kādas jaunas zvaigznes. Bērni šādās nodarbībās darbojas ar lielu interesi. Iespējas, ko piedāvā jaunā mācība programma, ir visdažādākās. Bērni mācās strādāt ar mūzikas datu failiem, iespējams arī miksēt mūziku par pamat ņemot ierasto mācību standartu, Bachu, Dārziņu un citus. Tu jūs varat redzēt, kāda ir tā atšķirība starp audio failu, kuru mēs ierakstījām gan no mikrofona, gan no sintezatora. Tad MIDI signāls ir pavisam savādāks, jā? Nu, tad var apskatīties, redz, kā viņš izskatās. Tagad, kad tu beidz spēlēt, piemēram, es varu uzlikt un noklausīties. Un tā tu viņu iespēlēji. Man liekas, tas bija vienkārši brīnišķīgi to, ka mums vispār ir tāda iespēja. Es jau pat arī nodarbojos ar mūziku, un tagad man tā kā vienmēr bijis tā doma, nu, kur es ierakstīšu to mūziku, un tā, un tad mēs tagad pašiem skolā ir, un es ļoti priecīga. Unikāla pieredze, ļoti kaut kas jauns. Es nekad neesmu īsti nodarbojusies ar mūziku, kādreiz esmu gājis mūzikas skolā, bet tagad, kad mums ir šī stacija mūsu skolā, tad arī vairāk ir plāns sākt darboties ar visu mūziku. Agnes Rakauska cer, ka šī metoda un jaunās tehnoloģijas nākotnē būs ierasts standarts, kas ar laiku tiks ieviests visās Latvijas skolās. Lūdzu Birziņš, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.